pievērsties zemūdens kamerām. Man ir atnākusi uz testu šāda te praktika kamera. Eiropā viņa patreiz vēl nav pieejama, bet uz nākošo sezonu soli, kad viņa būs jau arī Latvijas tirgū. Paskatīsimies, tad, kas tad viņai ir komplektācijā, un paskatīsimies, kā tad viņa rāda arī zem ūdeni. Komplektācijā. Esmu noņēmis nost, ir tāds aizmugurē, viņa nāk ordinālā, tas uz rokas liekamais turētājs, un vadu uztinējis, uz kā uztīt vadu. To es esmu noņēmis nost un nolicis kastē. Neredzu viņam nekādu pielietojumu copē, ir sevišķi aktīvajā copē. Kā arī, principā, sēžot uz kaut kādu breksi vai vīmbu, teiksim, neredzu viņai pielietojumu. Tad es viņas nolicis un uzlicis uzreiz šādas te kājiņas, kuras var nostiprināt uz ledus, šādā veidā kamera stāvēs, un varēs smuk visu redzēt. Kas tad nāk kameras komplektācijā? Kameras komplektācijā nāk šāds te vats ar kameru. Kameras komplektācijā nāk šāda te smuka somiņa. Kas somiņā ir iekšā? Somiņā ir iekšā tāda te platīte, kur stiprinās šeit aizmugurē, lai noturētu kameru pie uniboksa. Bet, ja jūs liekat šādas te kājiņas, un skrūvēt kājiņas pie šīs plates, tad stiprinājuma vieta tomēr grozīsies, teiksim, man tas nepatīk, es viņu lieku pat taisno, un kā mēs redzam, teiksim, un no uniboks ārā viņa nekrīt nemazam. Nāk šāds te stiprinājums. Stiprinājums ir paredzēts, es domāju, ka stiprināt uz laivus, vai uz kāda cita apaļa priekšmeta. Nāk lādētājs, kas lādētājiem ir forši. Viņš ir magnētiskais, respektīvi, jums nav katru reizi jāčakarē līgzda, vienkārši pieliekam klāt un lādējam. Un nāk šāds te pārveidotājs, kas ir paredzēts datoram, šeit jūs ieliekat iekšā SD karti, un pieliekat pie datoru. Vienīgais kāda problēma radās man, pat cik es visu montēju telefonā, tad avi formātu telefons nepieņem un vajadzēja konvertēt MP4 formātā, jā, jo šeit formāts nevar izvēlēt. Atveram, draugi, kameras vāciņu, tad mēs redzam, ka šeit uz kameras vāciņa ir pilnībā visas funkcijas, kas ir kamerai, kādā veidā viņa darboties, kā ieslēgt apgaismojumu, kā ieslēgt video, kā foto, viss menu un tā tālāk un tā joprojām. Kas pašā kamerā ir iekšā? Pašā kamerā iekšā ir dzirdums. Ir virziens, uz kuru pusi kamera skatās. Iekšā ir ūdens temperatūra un arī cik ir uzlāde palikusi. Kā arī kamerai divi veidi apgaismojumi, tātad UV apgaismojums un parastais apgaismojums.
Es gan viņus neizmantoju, jo es copēju dienā. Viss, ko jūs redzat, ir filmēts bez apgaismojuma apmākušās dienas vidū. 6,5 līdz 7,5 metros. Nu, vērtējiet paši, kā uzvedās asaras un kāda ir bildes kvalitāte ar šo praktiku Rena kameru. Kas nāk klāt, ko var piepirkt klāt, tātad piepirkt klāt Uniboxu. Uniboxa ir laba lieta, kamera nekad jums nokrītot nesasitīsies, kamerai šeit var uztīt foršu vadu virsū, šeit ir daudz vietas, teiksim, lai nostiprinātu pašu kameru, tad, kad viņa zem ūdens. Ļoti kolosāli ir izdomāts, teiksim, šis te, kur ieliek iekšā kameru, lai nešķekrētu ekrānu. Un kamera pati ir divas pozīcijas. Viena pozīcija šāda, otra pozīcija uz leju, stiprinās viņa parastajām sakabītēm, līdz ar to nepazudīs un tā tālāk. Par kājām. Daudz skatījos YouTube video, nekur neredzēju, kā tad kājas stiprinās, jo, kā mēs redzam, ja viņas ir uniboksā, tad viņas nekur vairāk nevar noņemt nost. Šī te vieta maisa. Domāju, kamēr kaut kādā YouTube video ieraudzīju, kad viņas nemās ļoti vienkārši no šādi. Paliek šāds te, un šāds te, un tāpat tās arī ieliekas atpakaļ. Cik ilgi tas kalpos, cik labi tas ir, teiksim, nepateikšu, pagaidām esmu mēģinājis to izdarīt reizes, 20-30, nu kā jūs redzat, visi kārtībā, ja, un kamera stāv, un visi forši. Vēl ko es redzēju YouTube video, Džeki no Krievijas stāstīja, kad... Neesot izdomāts pats kameras vads, kas šeit stiprinās iekšā, esot jāgriež pa šejienu, lai aizietu līdz vietai, kurā vietā viņu uztīt nepareizi. Kamerai ļoti smuki, noņemsim kājas nospat reizmi, mums nav vajadzīgas. Kamerai ļoti smuki, šeit ir Uniboxā iegriezts tāds, tāda vietiņa, kamera ieliekas iekšā un pa aizmuguri ļoti smuki aiziet uz vietu, kur uztīt vadu pašu. Kamerai ir divi režīmi, tātad foto, video. Mēs redzam arī bez tā, teiksim, kas notiek zem ūdens, bez filmēšanas un bez fotografēšanas. Tas viss saglabājas kamerā. SD karte varētu būt lielāka. Jo, ja tu visu dienu filmēt īsus video, tomēr kartē nepietiek.